kārtējā meditācijas vakarā. Un, kā jau jūs redzat, pēc priekšā esošās lapas, kura atgādina lielu riteni, tad mēs šovakar turpinam un noslēdzam mūsu pārdomas par tā saucamo dzīves ratu, jeb dzīves lielo loku, proti par Billa Plotkina grāmatu Daba un cilvēka dvēsele, kurā viņš ieskicē cilvēka dvēseles astoņus attīstības posmus, bet mēs neejam cauri visiem astoņiem posmiem, šodien apstāsimies pie trešā un vēlāk pasacīšu, ka pēc vairāk vai mazāk pietiek ar zinām ieskatu pirmajos trīs posmos. Bet iesāksim mēs ar lūkšanu. Un vēl es tikai atgādināšu Jēzus sacītos vārdus, kurus mēs lasām Jāņa evaņģēlija 10. Nodaļā, kur viņš saka, es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un pārpilnība. Mēs lūksim. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā. Mēs pateicamies, Kungs, arī par mūsu dzīvi, kāda nu mums katram tā ir, jo mēs zinām, ka Tu esi ielicis tajā kādu labu nolūku, kādu labu nodomu. Tu vēlies mums dāvāt dzīvības pilnību, un tādēļ Tu esi mums dzīvē arī līdzās, lai pavadītu mūsu dzīves, mūsu dvēseles izaugsmas ceļā. Mēs lūdzam, Kungs, lai arī šis vakars ir viena neliela apstāšanās, viena neliela pietura mūsu izaugsmē, un ka tas viss, ko mēs šovakar dzirdēsim, piedzīvosim, par ko domāsim un meditēsim un runāsim, ka tas var veicināt mūsu dvēseles briedumu, mūsu dvēseles izaugsmi un attīstību. Lūdzam Tavu klātbūtni, lūdzam Tavu žēlastību caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Sēdieties, mīļie draugi. Ceru, ka jums tā tad ir izdals materiāls, kur šis dzīves loks, jeb dzīves rats ir uzzīmēts. Ne tikai manā izpildījumā šeit ar roku uz papīra lapas, bet datora formātā. Un atgādināšu, ka mēs šovakar parunāsim par trešo attīstības fāzi vai attīstības posmu, proti, kurai nosaukums ir dots aktieris. Cilvēks, kurš ir piedzimis šajā pasaulē kādus gadus, viņš ir tādā nevainīga cilvēka stāvoklī, absolūti atvērts realitātei, absolūti no vienas puses bezpretencios, viņš ņem pretī to, ko tā sniedz, tai pašā laikā viņš dzīvo ar izjūtu, ka pasaulē ir par viņu jārūpējis, ka pasaule ir droša vieta, no kuras viņš drīkst sagaidīt visu, kas viņam ir vajadzīgs. Tad lēnām un pamazām viņš sāk pētīt šo pasauli, iepazīt šo pasauli un darbojas gluži kā tādā dārzā, kurā ir gan šī dārza sakoptā, kultivētā daļa, mūsu pašu veidotā dzīve un sabiedrība, un vienlaikus dārzā ir arī aizaugušās daļas, kas ir dabas elementi šajā pasaulē, kurā dzīvojam, kas ir jāpēta, kas ir jāizzin, kur ir jāiedziļinās, pasauli, kas ir pilna ar brīnumiem. Un tad, sasniedzot lūk pubertātes vecumu, cilvēks lēnām pamazām ieiet tajā dzīves attīstības posmā, kur viņu varētu dēvēt par aktieri, jo viņš sāk piemērot sev dažādas lomas. Kas es esmu, kur es iedaros, kur ir mana vieta, viņš sāk izmēģināt sevi un mēģina iekļauties dažādās lomās, dažādās sabiedrības daļās, viņš meklē savu vietu. Un šai fāzei, jeb attīstības posmam, nosaukumu Bills Plotkins dod oāze. Oāze kā vieta tuksnesī, kurā pulcējas cilvēki, kurā kūsā dzīvība. Oāze, nu, varbūt mums tāds, varbūt tāds mazliet tuvāks formulējums būtu akka. Ja? Akka, kas atrodas lūk kopienas vidū, kur agri vai vēlu sanāk kopā visdažādākie cilvēki. Un kā Bills Plotkins raksta savā grāmatā, pēc pubertātes sasniegšanas pusaudzes uzdrošinās pamest
ģimenes māju, dārzu, tuvēju apkārtni, lai drīz vien attaptos kopienas pulcēšanās vietā oāzē. Šeit viņš sastaps visdažādāko vecumu, personību, interešu un stilu un vismūsdienīgākajās sabiedrībās arī dažādu rasu cilvēkus. Jaunais cilvēks oāzi varētu izjust kā talantu šovu vai popularitātes sacensības. Visi visus novēro, parasti neuzkrītoši. Un katrs nu cenšas tā vai citādi būt atraktīvs. Ik viens ir aizņemts ar sociālo individuāciju. Jā, tātad savas vietas atrašana. Tā ir tāda nemitīga sacensība. Kurš ir labāks, kurš ir skaistāks, kurš ir drosmīgāks, kurš ir veiksmīgāks. Jā, katrs mēģina atrast savu vietu. Un kā jau sacīts, šajā dvēseles attīstības posmā būt par aktieri nenozīmē nebūt autentiskam. Tas nenozīmē būt falšam kaut kādā veidā. Tieši otrādi, autentiskuma savas īstās lomas, savas īstās vietas meklēšana un atrašana ir absolūta prioritāte. Ja? Un tas ir tas, ko šis nu jau lēnām un pamazām pusaudzis cenšas apgūt. Iniciācijas notikums, pubertāte, bet jāsaka, ka to, ka bērns piedzīvo pubertāti, vēl nenosaka viņa vecums vai viņa, piemēram, fizioloģiskā seksualitātes atmošanās, kas parasti tiek saistīta ar pubertātes vecumu, šīs seksualitātes atmošanās viņa ķermenī. Kā var noteikt, ka bērns sāk piedzīvot pubertātes posmu, proti tie ir jautājumi, kurus viņš sāk uzdot. Tās ir izvēles, kuras viņš sāk izdarīt. Tās ir viņa bažas un rūpes par lietām, kuras varbūt pirms tam viņam absolūti nebija jautājums, nebija svarīgas. Citiem vārdiem mainās akcenti. Ārēji viņš varbūt vēl ir tas pats puišelīts, tā pati meitene, kurus mēs esam pazinuši, bet mainās šie akcenti, mainās šīs intereses. Pat, kā jau sacīts, ja nav novērojamas kādas dramatiskas izmaiņas ārējā rīcībā, mainās darbošanās motivācija. Ja? Tieši motivācija. Viņš varbūt joprojām iet uz to pašu skolu, apmeklē tos pašus pulciņus, viņam ir tie paši draugi, it kā tās pašas intereses, bet viņa motivācija sāk mainīties. Un gravitātes centrs, tas, ap ko sāk rotēt šī cilvēka dzīve, ir viņa vienaudži, seksualitāte un sabiedrība. Tas ir gravitācijas centrs. Un šajā posmā vissvarīgākais ir tieši sociālā piederība un lojalitāte. Viņam ir ļoti svarīgi iekļauties grupā, kurai viņš vēlas būt piederīgs. Viņš grib būt lojāls šai grupai. Un vecāki izdarītu kļūdu, ja viņi sāktu mēģināt konkurēt ar pusaudža šīm te lojalitātes grupām. Ja viņi gribētu aizliegt viņam kaut kur iet, sacīt, nē, tur tu nedrīksti, tur es tevi nelaidīšu un tā tālāk, vecāki nespēs konkurēt veselīgā veidā ar sava pusaudža interesēm. Tas, kas būtu jādara vecākiem, viņiem būtu jābūt līdzās, viņiem būtu jābūt pieejamiem, kad pusaudzim viņi būs vajadzīgi, viņiem vajadzētu palīdzēt varbūt viņu ievirzīt, atbalstīt, iedrošināt, jā, brīdināt par kaut kādām lietām, būt pašiem neapšaubāmi par piemēru kaut kādās situācijās, bet konkurence, vēlme konkurēt un šo lojalitāti, šo pusaudža lojalitāti par varītēm saglabāt iepratim sev, tā būs lemta zināmai neveiksmei. Pienesums, kuru cilvēks šajā vecuma posmā ienes sabiedrībā, jo kā jau runājām, ikvienā vecumā, pat arī zīdaiņa vecumā, cilvēkam ir viņa konkrētais pienesums sabiedrībai, tad šajā vecuma posmā pienesums ir tas, kā Bills Plotkins
to sauc par uguni. Ja? Pusaudzis ir ugunīgs. Ja? Viņam ir intereses, viņš ātri uzšvirkst, viņš varbūt ir tāds enerģizēts. Un kas ir zīmīgi, ka šis iniciācijas posms, jeb šis pārejas posms, ja, no pētnieka vecuma uz šo jaunieša statusu, tas norisinās uz šīs ass, kas ir dienvidi. Ja, kas ir dzīves dienvidi, kur ir siltums, kur ir karstums, kur viss ir saules apspīdēts, dzīves karstākajā punktā, tur viss iekšā, tā sakot, ir uzkarsis, vārās. Un zīmīgi, ka šis moments iezīmē arī pāreju starp austrumu puslodi un rietumu puslodi. Proti, austrumu puslode kā būšana, vienkārši būšana, un rietumu puslode kā darbošanās. Mazais zīdainis, nevainīgais bērns kā pētnieks, viņš lielās līnijās tomēr joprojām vienkārši ir šajā pasaulē. Viņš pēta viņu, viņš skatās uz pasauli, viņš ir. Bet te viņš sāk aktīvi darboties. Un zīmīgi, ka vēlāk, kad mēs būsim izgājuši noteiktus vecuma posmus un savus dvēseles attīstību, mēs vienā brīdī atkal šķērsosim šo puslodi un nonāksim būšanas, vairāk būšanas stāvoklī nekā aktīvas rīcības. Uzdevumi. Uzdevumi ir tātad īstenot savu klātbūtni pasaulē, autentiskā veidā un vienlaikus sociāli pieņemamā veidā. Ja? Tātad atklāt, kas es esmu, kas ir mana dziļākā būtība, kā es drīkstu būt es pats un ko nozīmē es pats, kas ir mani talanti, kas ir manas spējas, kas ir manas intereses, kas ir tas dabiskais manī un vienlaikus, kā es, tāds kāds esmu, varu dzīvot sociāli pieņemamā veidā. Tādā veidā, kur apkārtējā pasaule mani, apkārtējā kultūra mani akceptē. Un atcerties jau runājām par to, ka katrā no šiem dzīves posmiem tur vienmēr būs šī zināmā spriedze. Dabas elements manī, mans autentiskums, mana daba un vienlaikus šī sociāli konstruētā pasaule, sabiedrība man apkārt. Tātad, kas es esmu, kas es gribētu būt, kas es varu būt, kurā grupā es vēlos iekļauties, kādā veidā, vai kurā grupā es drīkstu iekļauties, kurā grupā es varu iekļauties. Tas nav viens un tas pats. Ja? Tad, kad mēs esam piederības meklējumos, viena lieta ir, ko mēs gribētu, otra lieta ir, ko mums ļauj vispār apkārtējā vide, kurā mēs atrodamies, un kur es varu patiešām esmu spējīgs iekļauties. Tie ir dažādi līmeņi jautājumi. Un lai to visu sekmīgi īstenotu, šim jaunajam cilvēkam ir jātiek galā ar ļoti kompleksiem uzdevumiem, kas skar visdažādākās dzīves jomas, vērtības. Jaunajam pusaudzim, jaunajam tātad cilvēkam ir jāsāk saprast, kas ir manas ģimenes vērtības, kuras pārstāv mana ģimene. Kas ir manas paša vērtības? Viņš varbūt sāk atklāt, ka es nevienmēr domāju tā kā mana ģimene, un mana ģimene nevienmēr domā tā pat kā es. Viņam ir jāsāk veidot savu sociālo es, apzinoties savas attieksmes, savas intereses, savas vēlmes, savas emocijas, kā tas izskatās no malas raugoties. Jāmācās risināt konflikti, jāmācās apzināties un tikt galā ar savu seksualitāti, kas jaunajā cilvēkā mostas. Viņam ir jātiek galā ar visiem tiem jautājumiem lēnām un pamazām, kas ir saistīti ar iztikšanu, proti izpratni par darbu, spēju un talantu apzināšanās, interesi par konkrētām profesijām. Lēnām un pamazām jau būtu tā kā jaunajam cilvēkam jāsaprot, kas es gribētu būt, kad es izaugšu liels, kas man interesē, ja, kas ir interesējis līdz šim, kur es jūtu, kur man interese ir lielāka nekā citkārt. Cilvēka un dabas mīiedarbība, tātad ekoloģiskā atbildība, izpratni par to, ka es kā cilvēks atstāju zinām ietekmi uz vidi, kurā es dzīvoju un atrodos, kur ir mana atbildība, kur ir robežas. Un viens ļoti būtisks aspekts visā tajā
Šis ir vecuma posms, kur jaunais cilvēks iet ārā no savas tātad jau bērnības, viņš dodas iekšā savā jaunībā, un viņam aiz muguras lēnām pamazām paliek viņa bērnības izdzīvošanas stratēģijas. Un viņam ir jāsāk apzināties, kas tad bija tās izdzīvošanas stratēģijas, kuras es realizēju, kad biju kā mazs bērns, un kā no tām iespējams tikt vaļā. Vai man no tām ir jātiek vaļā un kādā veidā es no tām varu tikt vaļā. Un kā jau sacīju, atšķirībā no iepriekšējiem diviem posmiem, kur cilvēkam vienkārši bija dabas un cilvēku radītā pasauli jāpieņem, jāatklāj, kā jau gatavs lielums, tad tagad caur dažādām izvēlēm viņam pašam ir šī pasaule priekš sevis jāsāk veidot un konstruēt. Šis posms tātad iesāks ar pubertāti. Ja gribam runāt par vecuma skaitļiem, ļoti dažādi skaitļi, sākot, es domāju, mūsdienās jau teju 11, 12 gadi var būt jau iesākums, varbūt vēlāk, bet katrā ziņā beigu posms būtu kādi 15, nu tādos veiksmīgos, harmoniskos attīstības apstākļos 15, 16 gadi būtu jāiziet laukā no šī posma. Realitātē šis posms var turpināties 60 gadus, 50 gadus, un ļoti bieži mums ir darīšana ar nosacīti veciem cilvēkiem, kas joprojām ir savās izjūtās patiesībā pusauģi. Ja? Un es domāju, mēs gan jau būsim satikuši vai varbūt paši jūtamies tādi joprojām. Un tāpēc, manuprāt, ir svarīgi, ka mēs mazliet iedziļinamies un saprotam tieši mūsu dvēseles, mūsu dzīves attīstību šos trīs posmus. Jo lielākā daļa cilvēka iestrēkst tieši šajos pirmajos trijos. Ja ne šeit, tad šeit pavisam noteikti ļoti, ļoti daudzi un nespēja tik galā ar tiem dzīves uzdevumiem, kas ir šajā posmā. Un pēc tam visu mūžu nosacīti mēģina atrisināt mājas darbus, kas bija jāizdara šajos pirmos trīs. Tāpēc iedziļināties šajos pirmajos trijos ir pats fundaments, ja mēs gribam saprast savu dzīvi. Kad cilvēks veiksmīgi izietu cauri šim attīstības posmam, un viņam būtu 15-16 gadi, viņš jau būtu tātad viens tāds jauns cilvēks, kas būtu atradis savu vietu, izpētījis, kas viņš ir, un atradis savu lomu, kādu viņš gribētu ieņemt šajā pasaulē, kādam būtu jābūt veiksmīgā gadījumā rezultātam pēc šī trešā posma iziešanas. Proti, tai vajadzētu būt jau puslīdz autentiskai un sociāli pieņemamai personībai. Ko tas nozīmē? Iedošu dažus raksturojumus. Tas ir cilvēks, kurš jūtas ar sevi pietiekami labi, viņš sevi pieņem. Viņš pieņem pats sevi. Viņam ir draugi, kuri arī viņu pieņem un viņu mīl tādu, kāds viņš ir. Šis cilvēks pārsvarā runā par sevi patiesību un visnotaļ labi apzinās tos brīžus, kad mēģina mānīties. Respektīvi, viņam ir patiesības izjūta. Viņš nedzīvo ilūzijās, bet tad, kad viņš mānās vai grib mānīties, viņš pats to pamana. Tad, kad viņš ir konfliktā ar citiem cilvēkiem, viņš spēja pietiekami brīvi, pietiekami efektīvi un neagresīvi paust savas izjūtas un savas vēlmes. Šis cilvēks respektē savu ķermeni, par to rūpējas. Tāpat viņš respektē un rūpējas arī par vietu un apkārtni, kur viņš dzīvo. Viņš pauž mīlestību savai ģimenei, saviem draugiem. Kad nodara kādam pāri, viņš ir spējīgs atvainoties. Viņš vajadzības gadījumā ir spējīgs dzīvot arī viens pats, un tas ir pieņemami. Tā nav priekš viņa traģēdija vai katastrofa. Viņš ir pietiekami labi sevi iepazinis, lai zinātu, ar kādiem cilvēkiem viņš spēj sadzīvot
un ar kādiem varbūt nespēja sadzīvot. Bet viņš to zina. Un līdz ar to viņam būs vieglāk pēc tam dzīvē izvēlēties, ar ko tad iet šo dzīves ceļu kopā. Viņš spēja priecāties, kad iet labi, spēja bērnāties un sērot, kad cieš kādu zaudējumu. Tad, kad viņš ir izgājis cauri šim dzīves posmam, lēnām sāk mainīties gravitāte. Ja, tas gravitātes centrs, ja šeit tā bija sabiedrība, vienaudži, seksualitāte, nu tāda dzīves virspuse. Viņš darbojās, viņš skrien, viņš ņemās, viņš mēģina iekļauties. Tad izejot cauri šim mainās gravitātes centrs un viņš sāk lēnām iedziļināties sevī vēl vairāk. Ja, viņš gatavojas nākamajam ceļinieka posmam, ko Bills Plotkins nosauks par kokonu. Viņš tā kā lēnām ievērpjas, ietērpjas tai kokonā, no kura vēlāk jau viņam būs jāiziet ārā, nu, kā tādam cilvēkam, kurš ir atradis savu dziļāko būtību. Ja? Bet patiesībā, ja tā padomā, tad jau arī lūk šajos 15-16 gados viņam ir jābūt normālam cilvēkam. Ja? Un es domāju, cik bieži mums varbūt liekas, ka... Nu, respektīvi, tas apraksts, kādu mēs nu pat dzirdējām, kāds varētu būt šis cilvēks, nu, tajā klausoties liekas, viņš ir apgaismotāk par apgaismotu. Ja? Bet īstenībā tas ir vienkārši normāli cilvēka apraksts. Kādiem mums vajadzētu būt puslīdz jau 16 gadu vecumā. Ja? Kas nozīmē, cik lielas turbulences lielākā daļa mēs esam piedzīvojuši šajos trīs attīstības posmos un cik daudz neatbildētu jautājumu priekš mums tur ir, cik nepabeigtu mājas darbu mums tur ir. Veidi. Ja mēs saprotam, ka esam iestrēguši, neesam piepildījuši uzdevumus, veidi, kā tad piepildīt nepiepildītos uzdevumus vēlāk dzīvē. Un vispirms jau, protams, apzināties savu attieksmi pret pirmajiem diviem vecuma posmiem, pret pirmajiem diviem attīstības posmiem. Atcerties, pagājušajās reizēs par to diezgan daudz runājām. Atklāt savu iekšējo nevainības stāvokli. Atklāt savu saikni ar dabu. Pētīt, mēģināt saprast dabu vidi, kurā mēs atrodamies. Jo redziet, ja mēs neprotam būt pilnībā klātesoši ar savu ķermeni un savu apziņu šeit, kur mēs atrodamies, te, kur mēs esam, ja pasaulē, ja neskartajā dabā tai skaitā mēs nejūtamies kā mājās, tad ir vērts sākt mājas darbu tieši ar šiem pirmajiem diviem posmiem. Bet, kā jau teicu, darbs pie oāzes, pie šī vecuma posma, var turpināties teju vai visu atlikušo mūžu. Tikai tur, protams, būtu jābūt līdzās nu, kādam nobriedušākam cilvēkam. Ja, tie mājas darbi vienmēr sekmējas labāk, ja mēs spējam atrast kādu, kurš ir iekšēji līdzsvarotāks, nobriedušāks cilvēks, līdzgaitnieks, kurš var mums mazliet tā kā soļot līdzi un palīdzēt. Ja? Palīdzēt mums apzināties sevi, strādāt ar sevi, savu ķermeni, savu prātu, savām emocijām. Un kā jau minēju, viena no ļoti nopietnām lietām ir apzināties bērnības izdzīvošanas stratēģijas. Un dažus vārdus mazliet vairāk par to. Bērnības izdzīvošanas stratēģijas tiek īstenotas kāpēc? Tāpēc, ka šeit mums ir darīšana ar zīdaini, šeit mēs esam joprojām pietiekami mazi bērni, tātad 4, 5, 6, 7, 8, 9 gadu vecumā, 10. Ja? Tas ir tāds laiks mūsu dzīvē, kur... Ja mēs paliktu vieni, mēs nevarētu izdzīvot. Mēs aiziet vienkārši fiziski bojā. Ja? Un tāpēc, ja mēs dzīvojam gadījumā destruktīvā vidē, mūsu vecāki ir destruktīvi, citi cilvēki ir destruktīvi, respektīvi, ja vide, kurā mēs augam šajos pirmajos dzīves gados, šajos divos posmos, ir pietiekami destruktīva, tad mūsu aktīvā apziņa ir jāizsargā, lai tā vienkārši nesabruktu. Jo, ja sabruks mūsu aktīvā apziņa, tad arī visticamāk ķermenis aizies bojā. Nu, mēs vienkārši sajuksim prātā un nespēsim vairs nedz uzticēties, nedz parūpēties par savu fizisko ķermeni.
Tāpēc tādos brīžos vai tādā lūk situācijā, kur mēs dzīvojam destruktīvā vidē, mūsu apziņas dziļākie, primitīvākie slāņi sāk ņemt virsroku un veido dažādas lūk aizsardzības stratēģijas, kuru uzdevums ir pasargāt šo aktīvo apziņu, kas šeit, šajā brīdī vēl ir maza bērna stadijā. Ja? Jo mūsu aktīva apziņa vēl ir maza bērna stadijā, bet tā kā viņa ir trausla, viņa jāmēģina ir pasargāt. Un tad dziļākie apziņas slāņi mēģina izveidot visādas stratēģijas, kur uzdevums ir to aktīvo apziņu, kas ir vēl trausla, maza bērna stadijā, kaut kā pasargāt no tās destruktīvās vides. Lai mēs ignorētu, ka uz mums kliedz, lai mēs ignorētu, ka mūs sit, piemēram, lai mēs ignorētu, ka mūs pazemo, lai mēs ignorētu un neredzētu visu to ārprātu, kuram mēs ejam cauri. Uzdevums tā tad ir šo aktīvo apziņu pasargāt līdz mirklim, kad mēs jau būsim fiziski pietiekami tik izauguši, ka pat, ja mēs arī atstāsim savus vecākus, vai to vidi mēs vairs neaiziesim bojā. Un tas kā reizi sākas patsmitnieka gados. Ja? Patsmitnieks, ja viņš, teiksim, nu nezinu, tur 14-15 gadu vecumā viņš nonāk kaut kādās kopmītnēs vai vēl kaut kur, viņš jau ir puslīdz spējīgs izdzīvot. Ja? Viņš var sev ēst uztaisīt, viņš var tur sev drēbes izmazgāt, vai, ja vajag, viņš ir spējīgs izdzīvot. Un tāpēc šis vecuma posms, tas jaunības posms, tas patsmitnieka gadi, ir tas laiks, kad jāsāk ir saprast, kas tad bija tās bērnības izdzīvošanas stratēģijas. Jo tur mūsos ir tas, kā Bills Plotkins sauc, ievainotais bērns. Tur ir tas mazais bērns, kuram darīja pāri, un tad šo mazo bērnu, nu mēs iedomājamies šo tēlu, jo tas ir tēls, tas ir mūsu apziņas daļas tēls, ievainotais bērns, iekšējais bērns. Šo ievainoto bērnu, šo mazo bērnu aizsargā tie primitīvākie, dziļākie apziņas slāņi, kurus Bills Plotkins nosauc par uzticamo kareivi. Ja? Mūsu apziņā ir tādi slāņi, kas tā kā tāds miesas sargs visu laiku staigā pakaļ tam mazajam bērnam un jebkurā brīdī metas viņam priekšā, ja tur ir kāds apdraudējums. Ja? Un tas ir absolūti instinktu līmenī, tās ir tās lūk izdzīvošanas stratēģijas. Un tas trakums ir, ka mēs ļoti bieži izaugot pēc tam pieaugušas cilvēki, mēs nemaz to neapzināmies. Mēs neapzināmies, ka manī ir šī ievainotā daļa. Mēs neapzināmies, ka manī ir šis uzticamais kareivis, kurš vienkārši metās priekšā katru reizi kaut kādām šķietami apdraudošām vai varbūt reāli apdraudošām situācijām, un viņš vienmēr, tā sakot, uzņemās iniciatīvu. Ja? Un tās izdzīvošanas stratēģijas nevienmēr ir tās labākās. Man liekas, mēs jau to pagājušā reizē konstatējām, piemēram, bērnībā tev ir darīts pāri, tu esi pazemots, par tevi ir smējušies, un ko tu izdomā? Tu izdomā, es nekur neiesaistīšos. Es nekur neiešu, es sēdēšu mājās, es lasīšu savu grāmatu, kontaktēties ar vienaudžiem, doties uz pasākumiem, tas ir bīstami. Tad lūk, uzticamais kareivis vienmēr izdomās kaut kādus iegansus, kāpēc tu nedrīkst iet, kāpēc tu nevar iet un vispār tas tev neinteresē un tā tālāk. Cilvēks nonāk izolācijā, viņš paš izolējas. Ja? Un viņš turpina dzīvot atlikušo dzīvi šādā paša izolācijā. Es personīgi pazīstu kādu cilvēku, kurš visu apzinīgo dzīvi ir nodzīvojis ļoti lielā izolācijā. Ja arī gājis uz darbu, nu tad ar ļoti sakostiem zobiem, bet patiesībā vislabāk justos meža vidū vienkārši būdā kaut kādā, viens pats. Tāpēc, ka lūk, ievainotajam bērnam šķiet, ka pasaule darīs viņam pāri. Un tad lūk, uzticamais karavīrs, uzticamais kareivis, nostājas priekšā un saka, nu tad es tevi pasargāšu. Ja? Un ievainotais bērns ļaujas šai pasargāšanai. Bet tas, kas būtu jāpanāk, ir, ka mēs, mūsu ķermenis ir izaudzis pietiekami liels, lai varētu par sevi parūpēties. Un patiesībā arī mūsu apziņa taču tomēr ir augusi. Ja? Lai kā tas ievainotais bērns ir juties, mūsos tomēr ir arī
tādi apziņas procesi, kas ir tomēr nobrieduši vairāk, izauguši vairāk, un mūsos būtu jāparādās, kas ir vēlamais rezultāts, tādai apziņas daļai vai tādam apziņas stāvoklim, kuru Bills Plotkins nosauc par vecāku mūsos. Vecāks. Ja? Ka manī ir tāda pietiekami nobriedusi apziņas daļa, kura vienā brīdī varētu teikt, labi uzticamais kareivi, tu esi izdarījis labu darbu līdz šim, bet šobrīd vairs tavi pakalpojumi nav vajadzīgi. Es pats varu uzņemties atbildību par sevi. Ja? Es, kā vecāks, varu uzņemties atbildību un spēju uzņemties atbildību par sevi, kā šo mazo ievainoto bērnu. Tavi uzticamā kareivja pakalpojumi vairs nav nepieciešami. Sapratīsim pareizi, tā nav šizofrēnija, ka mūsos ir trīs personības tagad, kas runā savā starpā. Bet tomēr tie ir tādi trīs apziņas stāvokļi, kuros mēs spējam nonākt. Ja? Jo brīžiem mēs spējam nonākt pilnīgi bezpalīdzīgi bērnu stāvoklī. Mēs esam izbijušies, mēs jūtamies apdraudēti, mēs esam upuris, mēs esam mazs bērnīši. Un tad tajā mirklī tur parādās lūk šis uzticamais kareivis, ja, kurš saka, tad es nekur neeju, tad es daru šito vai daru to, atkarībā no izvēlētās stratēģijas. Bet mūsos tā tad ir jāparādās arī vecākam, kurš saka, ir labi, es redzu mazo bērnu, es redzu, ka viņš ir nobijies, bet es pats tagad spēju uzņemties par to. No kurienes Billam Plotkinam ideja par... Uzticamo kareivi. Ļoti interesanta ideja. Otrā pasaules kara laikā, otram pasaules karam beidzoties, tālo austrumu frontē, tur, kur cīnījās amerikāņi ar Japānu. Atcerieties no vēstures. Tur ļoti bieži kara darbība notika klusā okeāna salās. Un dažkārt gadījās, ka kādas armijas vienības, piemēram, Japāņu armijas vienības vai atsevišķi indivīdi, nonāca uz neapdzīvotas mazītiņas saliņas kaut kur. Vai, piemēram, džungļos kaut kur. Un viņi tur mēģināja izdzīvot. Nu, visi domāja, ka viņi ir pa galām, bet viņi mēģināja izdzīvot. Karš beidzās, bet viņi jau to nezināja. Viņiem likās, ka viss vēl turpinās. Un, lai mēģinātu izdzīvot, viņi mēģināja sev iestāstīt, ka mēs esam vēl vajadzīgi un valsts mūs gaida, un mēs te tagad būvējam ierakumus, un mēs tur tagad gaidam, kad varēsim atkal rauties cīņā. Un šādus cilvēkus dažkārt atrada vairākus gadus vai pat gadu desmitus pēc kara beigām. Un tad, kad viņus atrada un viņiem teica, draugi, karš ir beidzies, nāciet ārā. Nē, viņi neticēja tam. Viņi uzskatīja to par ienaidnieku propagandu. Viņi ticēja, ka karš vēl turpinās, ka viss vēl ir jādara, vēl ir jākaro. Tad, lūk, Japānas valdība izveidoja tādu zināmu stratēģiju no vairākiem soļiem, kā šos cilvēkus dabūt atpakaļ normālajā dzīvē. Un proti, viņus ar varu, jā, savāc, bet viņus veda mājās kā varoņus. Viņus sveica, viņiem rīkoja svētkus, viņus godināja kā lielākos varoņus, viņiem pateicās par visu, ko viņi bija līdz šim darījuši. Viņus dziļi un no sirds tātad pateicās par viņu drosmi, par viņu kalpošanu, par viņu uzticību. Viņiem mīloši un ļoti uzmanīgi un atkārtoti apliecināja, ka karš patiešām ir beidzies. Redziet, nekur nešauja, nekur nebumbo, viss ir mierīgi, dzīve turpinās, viss ir kārtībā. Un viņiem palīdzēja atrast jaunas sociālās lomas, kur viņi varētu iekļauties normālā sabiedrībā, ņemot vērā viņu spējas un viņu talantus. Un Bills Plotkins saka, tieši šo pašu var izdarīt ar iekšējo psiholoģisko uzticamo kareivi. Lūk, manis minētā epizode. Mani aicina ciemos vai mani aicina uz pasākumu. Nu, piemēram, meditācijas vakaru. Jūs nekad neesat bijuši šeit, jūs nezināt, kas tas ir, Nē. Es jūtos apdraudēts. Mans iekšējais bērns, kas ir pietiekam daudz sāpināts bijis, viņš jūt, ka tur būs apdraudējums. Uzticamais kareivis
metās priekšā un saka, nē, nu man jau tas pasākums neinteresē īstenībā un vispār es jūtu, man sāk temperatūra celties un es īstenībā nejūtos labi un var sakot, man tur darbā vēl šis un tas, respektīvi tiek realizēts kaut kādas stratēģijas, kāpēc man būtu jāizvairās no tā, ka es būšu ar kaut kādiem cilvēkiem un kas to zin, ko par mani padomās un kāds man kaut ko pateiks un vispār es neesmu apģērbies un vispār es tur esmu nesmuks un tā tālāk un tā joprojām. Tad lūk, ja mēs esam izauguši pietiekami lieli cilvēki un mūsos nu, tā vecāka sadaļa, tā puslīdz nobriedusī apziņas daļa jau ir parādījusies, tad vienā brīdī mēs varbūt varam piefiksēt, aha, paklau, vai es tā gadījumā nedarīju arī toreiz, kad man aicināja uz salidojumu, vai es šādi pat nerīkojos, kad man aicināja uz ballīti, vai es tā pat nerīkojos vienmēr, kad man aicina kāds uz kīno, vai tikai tā nav kaut kāda stratēģija, kuru es atkārtoju atkal un atkal. Un tad mēs sākam domāt, paklau, aha, redzi, es laikam jūtos apdraudēts, ka man tur darīs pāri un tā un tā un tā. Un tajā mirklī, kad mēs sajūtam sevī, ka uzticamais kareivis tagad ir gatavs mūs aizstāvēt, mums ir jārīkojas kā Japānas valdībai. Uzticamo kareivi, tu esi mans varonis. Tu esi līdz šim ļoti godprātīgi kalpojis un aizsargājis man iekšējo ievainoto bērnu. Es absolūti novērtēju katru to epizodi, kur tu esi patiešām centies un tur ir bijuši reāli apdraudējumi. Tas puika no 5. Klases man toreiz piekāva, tā meitene tur no 3. Klases, viņa man tur nodarīja pāri. Tie visi ir patiešām reāli dzīves gadījumi, kur tu esi man izglābis. Bet zini, uzticamais kareivi, karš ir beidzies. Tā meitene no 3. Klases ir izaugusi liela pieaugusi sieviete, viņa man pāri nedarīs. Ja? Tas puika no 5. Klases, viņš ir tur šāds un tāds, no viņa es vairs nebaidos. Ja? Man ir šobrīd jau savas prasmes, ar kurām es spēju socializēties un tikt galā ar dzīvi. Un pat ja par mani kāds kaut ko padomās, un pat ja par mani pasmiesies, tā nav katastrofa. Es vairs neesmu šis mazais bērniņš, kurš atstāts viens pats aizies bojā. Piedošanu, man ir 43 gadi, gan es izdzīvošu. Ja? Paldies, uzticamais kareivi, es esmu gatavs pats rūpēties par savu iekšējo bērnu, es esmu gatavs stāties pretī jebkuriem apdraudējumiem, lai kādi tie būtu. Un es tikšu galā. Tici man. Ja? Respektīvi, ir jābūt šai iekšējai sarunai, pašam ar sevi. Un tas ir veids, kā mēs varam no reizes uz reizi, pateikties kareivim, sagaidīt viņu kā varoni, apliecināt viņam savu pateicību, apliecināt, ka kara vairs nav, apdraudējumu vairs nav, un varbūt atrast viņam citas sociālās lomas. Nevis vienkārši mesties mani aizstāvēt vienmēr, bet varbūt piešķirt viņam tādu, nu, tādu brīdinātāja lomu. Nu, zin kā, nu, man ir talants sajust, vai cilvēks ir patiesis vai nē. Man ir talants sajust, vai cilvēks ir ar ļauniem nolūkiem vai nē. Nu, tad, lai tas man kalpo kā tāds indikators, kas palīdz orientēties cilvēkos, sabiedrībā, notikumos, bet lai tad pie tās lomas arī paliekam. Nevis es vienkārši ļaujos, lai uzticamais kareivis mani sagrābi kā tādu mazu bērnu vienkārši kaut kur nesprojām. Nē, viņam ir cita loma šobrīd. Ja? Viņš tur ir ar savām prasmēm un spējām, bet es pats, mana nobriedusī personības daļa, mans iekšējais vecāks uzņemās atbildību. Nu, lūk, un tas, protams, nenotiek vienu reizi. Kā jau dažkārt ar cilvēkiem, kas pārodas no kara vai pārodas no iedomu kara daudzus gadus pēc tam, viņiem šis ir jāatkārto varbūt atkal un atkal un atkal. Un viņš pamostās murgos, viņš ir nosvīdis slapš, viņam liekas, ka kaut kur šauj, kaut kur med bumbas. Un nē, tu saki, viss ir labi, viss ir kārtībā. Ja?
Un tas ir process, kuram ir jāiet cauri dažkārt atkal un atkal un atkal. Bet mērķis ir atpazīt, kas bija izdzīvošanas stratēģijas, ieraudzīt uzticamo kareivi sevī, kurš par visām varītēm centīsies mazo bērnu aizsargāt un pārņemt no viņu šīs funkcijas un, tā sakot, palaist viņu atvaļinājumā. Ja? Lai viņš tur nodarbojas ar savām lietām, bet savu dzīvi varu dzīvot es pats. Lūk, draugi, un tas tad jau nu, ir, kā jau sacīju, nu, process teju visa mūža garumā un atliek tikai sacīt, mēģināsim saprast, kur mēs esam iestrēguši, kas ir mūsu uzdevumi. Mājās ejot, jūs dabūsiet izdales materiālu arī no šīs lekcijas, kuru jūs nu pat dzirdējāt. Jums priekšā ir tātad šis te ritenis, dzīves rats vai loks. Jums ir iespēja varbūt pameklēt arī grāmatu. Nu, cerams, ka tas viss jūs iedvesmos jūsu dvēseles tālākai izaugsmei. Bet šajā brīdī mēs mēģināsim būt šeit un tagad. Ja? Nu, ko, draugi, paldies par jūsu pacietību. Tie, kuriem jāsteidzās, paldies. Tie, kuri vēl grib uzdot kādus, varbūt, dažus jautājumus, precizējošus vai eksistenciālus, varam vēl dažas minūtes uzkavēties. Bet, principā, paldies, lai jums mierīgs vakars un nākamais meditācijas vakars nākam trešdien, pulksten 19. Vai ir kādi jautājumi par dzirdēto? Jā. Tieši Nē, nē, nu kā? Pirmkārt sāksim ar to, ka tad, kad cilvēks piedzimst pasaulē, kā maziņš bērniņš, kā zīdainis, viņš aug un veidojas par cilvēku tāpēc, ka viņam blakus ir vecāki, kurus viņš kopē. Vecāki, kuri par viņu rūpējas fiziski, emocionāli, un vecāki, kurus viņš kopē. No šejienes izriet nepieciešamība, ja mēs gribam tikt galā ar kaut kādām nelīdz galam sakārtotām vai deformētām lietām mūsos, No šejienes izriet nepieciešamība arī turpmāk dzīvē, ka tev ir blakus kāds, kurš tevi var iespaidot emocionāli, ietekmēt un kur tu vari kopēt. Ar... Jā, nosacīts. Precīzi, precīzi. Tas var būt viens, kā jūs minējāt, profesionālis, kurš vienkārši ir trenēts, kurš vienkārši pats ir šos korekcijas procesus izgājis cauri, iekšēji nostabilizējies, skaidrs mēs viņam maksājam. Ja? Mēs viņam maksājam tāpēc, ka viņš pats ir instruments. Viņa personība ir instruments, viņa laiks ir instruments, viņa dzīve ir instruments. Tāpēc tas ir ļoti dārgs pakalpojums, ja mēs runājam par profesionāļiem. Ja? Tas ir viens no veidiem. Otrs no veidiem jūs minējāt dzīvesbiedrs, piemēram. Ja? Te mazliet problēma. Ja mēs esam deformēti, visticamāk mūsu izvēlētais dzīvesbiedrs būs līdzīgi deformēts, ja? Un mēs papildināsim viens otru mūsu deformācijās. Tāpēc dzīvesbiedrs reti, kad var būt mūsu garīgais līdzgaitnieks. Ja? Tam visbiežāk ir jābūt cilvēkam no malas. Ja? Un atkal, un pat ne draugi, tāpēc kā arī draugus mēs izvēlamies visnotaļ intuitīvi. Ja? Tam ir jābūt cilvēkam sākotnēji mums nepazīstamam, bet tad, kad mēs esam sākuši aptvert, ka mums ir zināma problēma, ar kuru tik galā, tad mēs sākam apzināti meklēt, kurš varētu palīdzēt. Un, protams, ka mums, ja mēs aiziem pie terapeita vai mācītāja vai kāda cita, nu tā kā
lūk līdzsvarotāk un nobriedušāk cilvēki. Protams, arī tur ir simpātijas, un mēs automātiski gribēsim, tā kā, nu, mēs pievilksimies pie tiem, kur tās deformācijas šķiet mums vispieņemamākās, bet, ja viņš būs patiesi līdzsvarots cilvēks, viņš to pamanīs, un viņš ar to vienmēr rēķināsies. Jo, piemēram, profesionāļu gadījumā, psihoterapijā, vienmēr rēķinās ar to, ko sauc par transferenci, ka tur ir pārneses. Ja? Atnāk pie manis klients, man viņš riebjās. Terapeits nevis viņu vienkārši sūta tālāk, jo man, ziniet, jūs riebjaties, bet viņš domā, kāpēc man klients riebjās, kas notiek manī pašā, un viņš izdara mājasdarbu, un viņš mācās būt tomēr, neitrāli, pozitīvi klātesoši sava klienta, teiksim, dzīvē. Tas ir tas lielākais izaicinājums. Prast būt neitrāli pozitīvam otra cilvēka dzīvē. Jo šeit mēs to nedabūjām. Jo redziet, man ir slikti. Es jūtos slikti. Ar ko varētu parunāt? Runāšu ar draugiem. Draugi jau ir piemeklēti pēc deformācijas. Un draugi parasti, viņi cenšas tevi atbalstīt, viņi cenšas tevi iedrošināt, viņi cenšas teikt to, ko tu gribi dzirdēt. Nu labi, ar draugiem nevar. Nu parunāšu ar vecākiem. Nu te jau atkal tas pats stāsts. Vecākiem parasti ir savas intereses, viņi sāk tevi audzināt, viņi sāk tev pārmest, viņi sāk tev kaut ko tur. Atkal nekā, ja? Gribi, negribi, tu meklē kādu cilvēku no malas, kura uzdevums ir būt neitrāli, pozitīvi klātesošam. Bet viņam ir jābūt pietiekami lūk līdzsvarotam, lai esot ar viņu kopā, runājot ar viņu, stāstot viņam savas bēdas un tā tālāk, tu jūti, ka tu no viņa pozitīvi sāc iespaidoties, Tevī parādās pašapziņa, tu sāc atšķirt kaut kādas izjūtas, kaut kādas emocijas, tu sāc prast vērtēt, ieraudzīt situācijas mazliet no cita skatu punkta. Un tas ir tas brieduma process, un tur, lūk, tas garīgais līdzgaitnieks ir ļoti vajadzīgs. Trūkst tādu cilvēku, neapšaubāmi. Lielākā daļa mēs te ņemamies un mokamies un kaut kā nebūt un... Reālu nobriedušu cilvēku ar uguni jāmeklē. Un pat profesionāļu vidē šo cilvēku dažkārt nav. Jo, piedošanu, Jēzus bija šāds absolūti līdzsvarots cilvēks. Tāpēc viņa mācekļiem tā bija vesela pārvērtība, kad viņi sāka viņam staigāt līdzi, viņi piedzīvoja ārkārtīgas pārvērtības savā dzīvē. Normālos apstākļos mācekļi tagad kļuva līdzsvaroti. Viņiem bija viņu mācekļi. Normālos apstākļos viņi kļūst līdzsvaroti. Un tā no cilvēku uz cilvēku, no paudzes paudzē, vajadzētu tam iekšējiem līdzsvaram nodoties tālāk. Problēma sāks tajā brīdī, kad izrādās pieredze nebūt nav autentiska. Es esmu bišķi tur nošmugulējis kaut ko, bišķi esmu tur kaut kā nebūt. Un problēma sāks tajā brīdī, kad briedums vai viedums vai tas, ka tam tā būtu jābūt, tas vairs nav reālās pieredzes jautājums, bet, piemēram, profesijas jautājums vai amata jautājums. Ideālā variantā, piemēram, mācītājam, nu, būtu jābūt mazliet līdzsvarotākam cilvēkam, ja? Būtu. Vai tā ir? Nevienmēr. Es pat uzdrošināšos veikt lielāko tiesnē. Tāpēc, ka kā reizi palīdzošajās profesijās iesaistās cilvēki ar vislielākajām problēmām, ja? Tieši tā. Un tad ir jautājums par šo profesiju filtriem un kvalifikācijām un, teiksim, kaut kādu monitoringu, ja, kaut kādām supervīzijām, vai šie cilvēki tur nonākušies palīdzošajās profesijās, vai viņi spēj tikt ar sevi galā. Un, diemžēl, dažkārt tā situācija nebūtu nav nostādīta augstā līmenī, un par terapeitiem, mācītājiem, ārstiem un tā tālāk kļūst cilvēki, kuri paši reāli ir infantīli, piedodiet. Ja?
un nebūt nespēj palīdzēt tiem, kuri pie viņiem nāk ar domu, ka viņiem tiks palīdzēt. Tos sliktos vai tos labos? Nē, es saprotu. Atpazīt mēs viņus varēsim ļoti nekļūdīgi, jo viņu tuvumā mēs jutīsimies pamanīti, pieņemti, novērtēti un brīvi vienlaikus. Ja? Te ir runa par piecām mīlestības komponentēm, par kurām kaut kādu laiku atpakaļ bija viena Bībeles studija, jeb viens vakars, kuru es šeit vadīju. Tur savukārt rekomendēja David Ričo grāmatu, kad pagātne bija tagad, viņš runā par pārnesēm, bet šim autoram, Davidam Ričo, ir viena cita grāmata, gan nav latviski, bet ir angļu valodā, kurā viņš runā par šīm piecām mīlestības komponentēm. Pamanīt otru, tātad pieņemt otru, novērtēt otru, ieraudzīt viņā vērtīgi kaut ko un apliecināt to, pieķerties otram, nu, ka viņš sajūt, ka es esmu svarīgs, un dot viņam brīvību. Ticiet man, ja jūs nonāksiet šādu cilvēku tūmā, mēs nekļūdīgi atpazīsim šādu cilvēku. Un mūs dažkārt var viegli apmānīt, jo cilvēki cenšas noviltot šīs lietas, šīs īpašības, šīs prasmes. Un mēs pirmā brīdī varbūt uzķeramies uz to, ka šis cilvēks vienkārši vienmēr ir ļoti laipns. Un mēs vienkārši šo viņa laipnību sajaucam ar lūk pieņemšanu. Ja? Nu, mēs gribam sev parādīt labākā gaismā, nekā mēs esam, un dažkārt mēs ļoti meistarīgi spējam noviltot kaut kādas īpašības. Ja? Jā, līdz brīdim, precīzi. Bet atpazīt viņus mēs nekļūdīgi atpazīsim, ja vien nonāksim viņu tūmā. Davids Ričo, jā. Labi, vēl kādi jautājumi? Šī ir angļu valodā. Es domāju, Latvijā viņa nav nopērkama. Viņu var tikai internetā nopirkt, jā, tikai internetā. Labi, draugi, lai mums izdodas augt. Ja? Paldies.